Šis jūlijs šogad Latvijā ir pagājis bez liela karstuma, un arī sausums pakāpeniski ir mazinājies, bet toties lietus atkal ir pārņēmis. Tik gaidītais lietus, un tagad šķiet jau tā kā par daudz no viena grāvja otrā. Bet kādi laikapstākļi mūs sagaida augustam sākoties? Tas arī jau rīt. Uzzināsim tūdaļ pat no kolēģa Toma Briča, kurš mūs pievienojas studijā. Labrīt, Toma! Sveiks, Toma! Nu tad, nezinu, nē. Mēs runājam par uzņēmējiem noskaņojumu. Kāds ir sinoptiķu noskaņojums? Tomēr par mēnesi pagājušo sinoptiķu noskaņojums vērtējot jūliju. Nu, tā meteo dati vai tiešām rāda to pašu, ko cilvēku noskaņojums. Ka tiešām, kā es teicu, varbūt no otra, no viena grāvja esam otrā. Tikuši no esam. Es esmu gan personīgi saņēmis daudz sūdzību, gan sociālajos tīklos lasījis, ka jūlijs tiešām nav gana labs cilvēkiem tād vasaras vidus mēnesis. Bet ir arī tādi, protams, kur priecājas, ka nav tādas vēlme kā Dienvidu Eiropā. Bet šoreiz sajūtas ļoti labi sakrīt ar to, ko rāda meteoroloģiskie dati. Jūlijs ir bijis precīzi par 1 grādu augstāks par klimatisko normu, un šī ir tā reize, kad nu, mēs labi redzam, 1 grāds šķiet nu, nekas būtisks, bet tad, kad uz ādas ir jāpārdzīvo šāds mēnesis, kad temperatūra ir grādu zemāk par klimatisko normu, mēs to ļoti labi jūtam. Bet to, šis 1 grāds salīdzinājumā jau ar pagājušo gadu, kad arī bija šis 1 grāds, vai tas ir... Nē, tas ir salīdzinājumā ar klimatisko normu, un klimatiskā norma ir pēdējās pilnās 30 gadus vidējais radītājs, kā mēs esam pieraduši nu, pēdējos 30 gados jūlijos dzīvot kādā temperatūrā. Un nokriešņu daudzums savukārt jā, ir bijis gana liels, piemēram, Liepāja, Rīga, Daugavpils, Kalnciems, Saldus, Kuldīgi ir tās vietas, kur jau ir līdz šim nolījis vairāk šomēnes arī nekā tam normāli vajadzētu būt, bet tādu mēneša statistiku par nokrišņiem vēl nevar kārtīgi savilkt, jo šodien būs gan stipras lietas, gan daudziet, ka šo rādītāju vēl būtiski mainīs. Temperatūra gan tā viena diena šī neko vairs tādu lielu izmaiņu neienesīs, bet nav bijis tā ilgstošā karstuma, kā pēdējās vasarās mēs piedzīvojam bieži. Šomēnes vienu dienu bija 32 grādi vietām Zemgalē, kas, protams, jūlija vidum ir tāds ļoti mērens rādītājs. Un augstākās naktis ar 4-5 grādiem, nu, to vidējo rādītāju šim mēnesim arī tieši dzestrās naktis īpaši to vidējo temperatūru pavilku uz leju. Tā kā jūlijs tiešām ir bijis ļoti pieticīgs vasaras mēnesis. Fona arī tāda izvēlētie video materiāli ar gaismu tādu, kas parāda, ka gaiss ir vēss, ja nav tāda zildena gaisa. Jā. Bet šonedēļ ar titulu. Tur tādi daži izturīgākie spēj noturēt augstu ūdeni, spēlējot bungu. Jā, mēs zinām, ka videoklips arī +5 grādos filmē papastīvos. Bet jā. Šonedēļ, tā būs tagad, jā. Jā, šonedēļ, lai arī būs mitrs, līdz katru dienu šonedēļ kaut daļā Latvijas un izskatās, ka lietainākā varētu būt trešdiena. Kopumā temperatūra būs mazliet augstāka, jo, lai arī lietains un mitrs, tomēr itin silts īpaši Latvijas centrālajā daļā, te Rīgā un austrumos, temperatūra bieži būs virs 20 grādiem. Kurzemniekiem biežāk trāpīs tādas 17 grādu dienas, 18 grādu dienas, kas jau ir jūtami par vēsu. Un tās izmaiņas kopumā Eiropā raugoties, ja mēs jūlijā runājām par ilgstošu karstumu Dienvidu Eiropā, tad augustā šīs karstās gaismas aizvirzās uz austrumiem Krievija un Ukraina. Piemēram, šajā nedēļas nogalē lielā daļā Ukrainas prognozēta temperatūra 40-42 grādi. Un šī karstā gaismasa brīžiem skars Latviju. Šī brīža prognozes rāda, ka svētdien nākamās nedēļas sākumā uz 1-2 dienām Vidzemē un Latgalē var parādīties 30-31 grāds, bet diez vai šīs karstās gaismasa sasniegs Kurzemi, redzēsim, vai Rīgai trāpīs, bet tas ļoti īslaicīgi. Bet Eiropas austrumos karstums saglabāsies ļoti ilgstoši. Un nokrišņi, kā jau teicu, tātad šonedēļ daudz dažviet augusta pirmajā nedēļā nolīs nu, gandrīz visa mēneša norma jau, tā ka tiešām būs slapji. Bet, lai arī ugunsbīstamības Latvijas mežos vairs paaugstinātas nav, šo brīdinājumu jau atcēla pagājušajā nedēļā, tas, ka vidē kopumā ūdens joprojām mazlietiņu trūkst, ļoti labi redzams ir upēs, jo pat pēc šīm pēdējās nedēļas Lietuvām, nu, Kurzemes upēs dažiet nu, par 10 centimetriem, 20 centimetriem, arī īslaicīgi tas ūdens līmenis paceļās, lietus nolīst, ūdens upēs parādās un atkal tas pazeminās, jo augsts purvi, ezeri, dīķīši, viss ir tik sauss, ka šis ūdens līdz upēm nemaz netiek. Tas un ja dienas būs nedaudz siltākas, kaut arī mitras, kādas būs naktis? Arī nedaudz siltākas? Jā, īpaši naktis. Ja mēs jūlijā tiešām bieži varējām runāt par tādām 5 grādu naktīm, tad šonedēļ temperatūra pārsvarā naktīs 12-18 grādi, kas nozīmē, ka pat ja diena būs tāda itin lietaina un vakarā lietus norims, tad vismaz varēs pasēdēt dārzā. Nebūs ļoti drēgns. Nebūs tāds ļoti gurķi
un augsts sēnes. Pasties, cik smalki salikāt kopā. Nē, es savukārt īsi var pēdējo tēzīt. Tev meteo viedā vīzija, ko saka, vai dati, ko saka. Atspēkojums argumentam, ka nu viss kaput vasara līdz ar to arī būs beigusies. Nē, nē, es domāju, ka nebūs, jo vēl tiešām, lai arī šī nedēļa lietaina, tomēr virs 20 grādiem dienās temperatūra būs. Un tomēr joprojām ilgtermiņa prognozes ļauj cerēt, ka kaut kura pa augusta vidu parādīsies arī sausāka un siltāka laika periods ar vairākām sausām, siltām, saulainām dienām. Nevis tā, ka tā kā šajās brīvdienās jāpaspēj noķert mirklītes, kad spīd saule un tuliņ atgriežas lietus. Tā, ka noteikti vēl visu augustu nevajag norakstīt. Vēl tā, ka varēs arī uz pludmali ne tikai sēnēs aizbraukt. Kur tu labprāt iet, es domāju, ka jā. Nē, es saprotu tā, tad gaisma nebūs tik zila. Viens būs siltāks un patīkamāks, saule vēl būs. Un ja ļoti augsts, tad, kad peldās, vienkārši vajag sportot ūdenī. Tad arī sasils. Ja arī ūdens nebūs tik silts. Silta spektra. Mēs lēnām sportu pārējā. Silta spektra saules birils uzlikt. Nebūs tik zila gaisma. Paldies. Jā, paldies.